Kuldīgas Alsongas un Skrundas nevalstiskās organizācijas satikās Skrundā, lai paveiktu kārtējo labo iedvesmojošo darbu. Lai Skrunda vasarā dziedētu krāsās, kādās vasarā pieņems, puķu podi 7 vietās pilsētā tika piestādīti ar dažādiem ziediem. Ziedi ir dažādi. Mēs, protams, kad gaidījām un arī sagaidījām daudz dažādu dāvināto ziedu ziemcietis, lai arī šajos te podos nākamgad un aiznākamgad tikai kuplotu un kuplotu šīs te sastādītās puķis, kā arī jau sākam plānot tā, lai nākamajā gadā viņi varētu uzziedēt pirmie krokusi, tulpes un tādas puķis. Iniciators šai Kuldīgas Alsungas un Skrundas nevalstisko organizāciju sadarbībai ir Kuldīgas biedrība mobilais izglītības centrs. Sadarbībai sākās pagājušajā gadā. Reizēm tie pasākumi, kas noteikti telpās pie galdiem, šie tie pasākumi bieži vien ir ar apmācībām, bet šī te neformālā gaisotne visnotaļ vēl vairāk satuvina un sadraudzē biedrības. Mums ir uzticētas 3 puķu dobes pie Skrundas autobuses, un tās mēs paši izvēlējāmies, jo mēs šeit bieži braucam garām, tad redzēsim savu veikumu arī pēc gadiem. Ikviena biedrība priecājas par iespēju sadarboties, tā iegūstot jaunus kontaktus un sadarbības iespējas. No Skrundas novada pasākumā piedalījās biedrības Mini SD, Kojupīte, Ventas krasti un Nīkrātsnieki. Skaistums. Varēs priecāties cilvēki par skaistiem puķpodiem, kas sastādīti. Un Skrundā būs glītāka vieta atkal. Droši vien mēģināšu kādu puķpodu piepildīt ar siltām domām un labām emocijām. Nu, ja jau Skrundā kaut ko organizē, tad mēs esam pie Skrundas un mēs esam par Skrundu. Man nebija izdevība piedalīties pirmajā pasākumā, kas bija Alsungā, bet nu, ja šeit pat uz vietas un kaut kādā tādā skaistā laikā un visi var būt kopā, kāpēc ne? Jauki! Šis ir mūsu pirmais sabiedriskais pasākums, un es esmu ļoti priecīga, ka mums izdevās. Ja? Šajos podos ielikām savu mīlestību, un pret arī pret Skrundu. Un esmu pats skrundiniece, un lai tā būtu tā kā dāvana atkal Skrundai 20 gadu jubilejā, un, protams, visu savu kolēģu vārdā. Un domāju, ka mēs arī pieskatīsim šos te iestādītās puķis, lai viņas nenokalstu. Ziedu stādīšanas talkā un sadarbības veicināšanas pasākumā starp Kuldīgas, Alsungas un Skrundas nevalstiskajām organizācijām Skrundā kopā piedalījās 10 biedrības. 4 no Skrundas, 2 no Alsungas un 4 no Kuldīgas. Nākamais organizāciju sadarbības pasākums norisināsies Kuldīgā. Baiba Podniece, Ivo Peršvits, Skrundas televīzija.